Re, viss ēters ir te! Saeima steidzamības kārtā pieņēmusi likuma grozījumus, ar kuriem tiks atcelti juridiskie šķēršļi Uzvaras parkā esošā padomju pieminekļa nojaukšanai. Taču pieminekli demontēt līdz Saeimas vēlēšanām neizdosies. Tā uzskata Rīgas mērs Mārtiņš Staķis un turpina Madara Līcīte. Ar Saeimas pieņemtajiem likuma grozījumiem tiek apturēts Latvijas un Krievijas lieguma punkts, kas nosaka, ka Latvija nodrošina memoriālo būju, tostarp pieminekļu Uzvaras parkā saglabāšanu. Līguma darbība tiks apturēta no šā gada 16. Māja līdz brīdim, kad Krievijas armija izbeidz kara darbību Ukrainā un izved savus bruņotos spēkus, kā arī atlīdzina nodarītos zaudējumus. Padomju armijas tēls un simbolika šobrīd nu jau tieši un nepārprotami ir saistīta ar Krievijas agresiju un tās bruņoto spēku pastrādātajiem noziegumiem Ukrainā. Piemineklis Pārdaugavā latviešu tautai ir padomju okupācijas simbols. Vai tiešām ir sakars šim okupācijas piemineklim Pārdaugavā ar to, kas notiek Ukrainā. Ir tieši sakars, ne jau tikai tam, ka cilvēki iet un slavina šo agresoru tur, bet viņi svin. Tas ir Krievijas imperiālisma dzīves. Debatēs izskanēja, ka virzības lēmuma par attiecīgā pantu apturēšanu ir novēlota, taču nav vairs apturama. Es teiktu, ka vajadzēja 90. Gados, tad, kad Ļeņinu paņēma un nocēla no ceļamkrāna, tad arī vajadzēja šo pieminekli demontēt. Pret likuma grozījumiem un Uzvaras parka pieminekļa nojaukšanu iestājās opozīcijā esošā Saskaņa un daži ārpus frakciju deputāti. Šis nav drosmīgs lēmums, kolēģi. Šis ir lēmums, kas šodien sašķels sabiedrību divās daļās un mēģinās izraisīt vēl nebijušas negācijas sabiedrības starpā. Krievijas iebrukums Ukrainā un Latvijas atbrīvošana no hitleriešiem ir divi dažādi notikumi. Par grozījumu pieņemšanu balsoja 68 deputāti, bet pret bija 18 Saskaņas un pie frakcijām nepiedrošās Jolija Stepaņenko un Ļubova Švecova. Likuma grozījumu pieņemšanai Saeimā līdz sekoja arī Uģis Polis, kurš jau 2017. Gadā sabiedrības iniciatīvas platformā sāka parakstu vākšanu par Pārdaugavas pieminekļa nojaukšanu. Ir liela cerība, ka arī viss būs par pozitīvu, pozitīvs rezultāts, pozitīvs iznākums, ja, un agrāk vai vēlāk šis piemineklis tiks demontēts. Tomēr tieši kad notiks pieminekļa demontāža, vēl nav skaidrs. Politisks lēmums par pieminekļu nojaukšanu jāpieņem arī Rīgas domei. Savukārt interneta platformās Ziedot LV sākta ziedojuma vākšana pieminekļu likvidēšanai. Īsā laika sprīdī iniciatīva jau guvusi lielu iedzīvotāju atsaucību. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.